Короче, visiem, čau manā kanālā jauns videoklips, un, короче, šajā videoklipā es ar vienu kursu biedru, короче, ar vienu kursu biedru uztaisīsim pizzu challenge, vai kā pareizāk varētu šito nosaukt. Un, jā, es domāju, katram būs pa trijiem, ķip manu un kursu biedram. Es domāju, būs baigi inčīgi, taču tā skarmies līdz beigām. Короче, заготовим таймер. Пиццинес, которым по трием. Да, короче, ты если готов? Я. Yeah. Ну, я если готов, то я. Да. Yeah. Бет ты цен, ты стал ватрием. Короче. Ладно, давай. Три, диви, венц. Да. Так, 12 секунд. Что-то пара, клайн. Что-то оно весь пару пиццы нас налья. Кайс, его так пока и созвараешь по-любому. Jā, mēs, короче, izdomājam nelietot uzdzermo, tāpēc, kad tas skaitīsies, tu, ka esi nozgunos Samuela video, jā, idejas. Tā šo, jā. Pirmā piciņā aizlīda projām. Šito vajag nedaudz ātrāk, ne? Vajag, vajag. A kas tu pa konkulī brāk? Šito gaņi. Blē, tu laikas tagad skrien, ne? Jā, jā. Bet mēs neesam izdomājuši, ko ciba darīt, ja ciba cilvēks uzvar, oj, zaudē. Vajadzēs izdomāt, oj. Trešo nevarēs, jā? Jā, nu pizdā. Jā, nu labi, man tur ir 4 spiciņas, tik šitā es domāju, kā varēšu. Saka, kad no rīt. O, dievs! Nu? Jebeķi! Pat miķelni bija mazāk. Ā, nē, nu labi, šito, jā. Nu? Viņš? Nu, tā kā 4 minūtes un 40 sekundi, jā. Jā. Ko tu gribi par šito pateikt? Bija grūts uzdevums. Nu jā, bez uzdevumā vēl tā. Nu jā, tas jā. Tas vispār. Bet tu neesi domāji, ka ņehojies. Nu man pārspēr smierīgi. Es gatavs? Dāj. Dāj. 3, 2, 1, aiziet. Jebaķ. Blin. Pizdiets kā grūti. Jā. Jau ir... Cik ir jau? Jau minūte. Jau vēl. Doj, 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 doj. Bļa. Žiet. Blin, es nevaru. Nu kā ieteikšā grūta, ne? Nē, šķirēs vēl tā. Mierīgi. Jā, jā, tas jā, sākums ir rītī grūts. Bļa, jebau! Pizdiet, bļa. Nelādēvās. Nā, nā.
Bļā, trešā jau iet iekšā viņam, jēvā. Bļā, rokas līd. Laikam džingis netaisīs pēdējā, ātaisi, ātaisi. Blin! Divas minūtes jau ir. Pisiet. Блин. Ир. Блин! Фу, блин! Тик-тубу! Я, блин, тик-тубу! Плохо начал. Ебать! Короче, та вот из узвора. Ман, реал, кнап. Блять. Ман, короче, кнап. Петру, кого я из залда это, бет, ну... Jā, šodien es nezaudēju. Jā, bet es varēju kaut 4 spicas iz... Vai, bļēģi, apēst, bet viņš tikai divas. Jēbal.